Re, viss ēters ir te! Lieldienas ar bažām gaida valsts asins donoru centrā. Drīz būs vairākas brīvdienas, bet jau pašlaik trūkst asins krājumu vairākās asins grupās. Turpina Davids Frēdenfelds. Pašlaik īpaši trūkst nulles grupas asiņu, A grupas arī B negatīvās un AB pozitīvās grupas asiņu. Arī pārējās asins grupās krājumi varētu būt lielāki, norāda valsts asins donoru centrā. Uzkrājumi ir mainīgi un šobrīd, laikam pirmsvēku periodā vai arī slimnīcu aktivitātes palielināšanās dēļ, uzkrājumi ir diezgan samazinājušies. Gandrīz katros svētkos ir papildu pieprasījums pēc asinīm. Brīvo dienu dēļ krājums izdodas atjaunot tikai pēc svētkiem. Tāpēc centrā aicina asins ziedošanu neatlikt. Palaižam, lēni saspiežam. Lēni palaižam, sašu viskārtībā. Īpaši gaidot garās lieldienu brīvdienas, mēs aicinātu neaizmirst arī pirmsvētku un brīvdienu gaidu steigā šo svarīgo darbu. Pirmsvētkiem paredzēti asins ziedošanas izbraukumi. Rīt Rīgā pie IKEA un Lūdzā. Arī pastāvīgajās ziedošanas vietās gaidīs ciemos. Asins donoru centrā arī atgādina, ka ziedojot iespējams saņemt apmaksātu brīvdienu, un tādā veidā var pagarināt arī šīs lieldienu svinības. Katrs donors, kurš ziedo asins, saņem arī atbilstošu darbu likumam vienu papildus brīvdienu, ko var pievienot vai nedēļas nogalē vai kārtējam atvaļinājumam. Izbraukuma vietas un pastāvīgās ziedošanas vietas var atrast centra mājaslapā vadc.lv. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.